Re, viss ēters ir te! Krievija vakar veikusi kārtīgo raķešu triecienu pa Ukrainas pilsētām. Gaisa trauksme skanējusi visos Ukrainas apgabalos, izņemot okupēto Krīmu, bet Ukrainas bruņoties spēki vēsta, ka Krievija izšāvusi vairāk nekā 70 raķešu, notriekt izdevies ap 60. Kā pašlaik turas Ukraina, kurā turpinās agresori īstenotais terors, graujot mājas, elektrības, siltumu un ūdens apgādi, lai vēl vairāk sarežģītu izdzīvošanu ziemas un kara apstākļos. Mēs esam sazinājušies ar Inu Strāziņu, kura kopā ar operatoru Ingu Graudiņu pašlaik ir Ukrainā. Labrīt, Una! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Saka, lūdzu, kurā pusē jūs īsti esat, ja tu vari ieskicēt arī to esošo situāciju tev apkārt, nu tie ir no notikumu un atmosfēras viedokļa. Mēs šobrīd esam Ukrainas austrumos, Donbasā, pilsētās, kas ir tuvāk frontei, tātad Mikolajevkā, un šeit šobrīd visu laiku ir tātad kaujas pie fronts līnijas. Pilsētā, kurā šobrīd esam mēs tālumā visu laiku, var dzirdēt artilērijas dunoņu. Un, protams, arī naktīs ik pa laikam tā tad ir šaušana. Vairāk, cik mums ir zināms šobrīd, tādi mēķi ir Slavjanskas pilsēta, Kramatorska. No situācija tiešām ir šeit dzīvojušiem cilvēkiem ļoti, ļoti smaga. Tieši par to, ka smagāka situācija vēl kļūst ar vienu Krievijai turpinot uzbrukums pa kritisko un arī civilo infrastruktūru, mēs uzsveram tiešām jau kopš oktobra pirmās, otrās nedēļas, kad šie uzbrukumi ļoti intensīvi sāka notikt. Tad šķietami bezcerību raisoša situācija. Tā pašā laikā mēs dzirdam, protams, gan Ukrainas politisko līderu iedvesmojošās uzrunas un dzirdam arī daudz par pašu iedzīvotāju apņēmību un stingru stāju, pratoties agresoram. Kā tu teiktu, cik spēcīgs gars ir Ukrainas iedzīvotājiem, ko tu esi satikusi un runājusi, kā šajā tiešām ļoti sarežģītajā laikā viņi sajūt dzīvošanas un cīņas iespējas? Jā, Gus, tiešām tas ir tāds ļoti precīzs vēlojums. Šis gars tiešām ir ļoti stiprs, bet jāteic, ka tie apstākļi, kādos Ukraina pat laban ir, vienkārši tās savienojums ir drausmīgs, ir karš, ir nemitīgas apšaudes karu, kurā Ukrainas reģionā citur retāk, citur ļoti bieži katru dienu, katru stundu, bet, protams, klāt ir šis faktors ziema, teorētiski vēl ir rudens, bet tūlīt jau būs tiešām astronomiskā ziema, un laiks kļūst aizvien augstāks. Vakar, piemēram, ārā, tur, ko esam mēs šeit, to austrumos bija -9 aptuveni, un tas viss nāk savienojumā ar to, ka ir pārtraukts, tātad Krievijas uzlidojuma dēļ tiešām ir bojāt šīs elektroapgādes sistēmas, un tas nozīmē, ka mājās cilvēkiem ir augsts, elektrība pieslēdz gan kurā vietā, bet mēs paši pārliecinājāmies, esot Hersonā apmēram 4 stundas dienā, tas nozīmē, ka 2 stundas no rīta, no 7 līdz 10, piemēram, ir gaismas siltums, savukārt no pa dienu nav, vakarā no 10, piemēram, līdz 8:10 atkal ieslēdz elektrību, bez tam pārējo laiku nav, ir tumšs, augsts, drēgans, vienkārši apstākļi ir briesmīgi, un vēl vakar mēs bijām šeit tā kā austrumos pilsētā, kas sauc Slimana, kas ir totāli sabombardēts, cilvēki dzīvo pagrabos, vienkārši neaprakstām šausmīgos apstākļos. Un par spīti visam šim ārprātīgajai situācijai tas gars, kas ir Ukraiņos, Gus, tiešām ir fenomenāls. Mēs nereizi nedzirdējām cilvēku, sakam, ka viņi nevar vairs izturēt, ka tas vairs nav paciešams un izmisumu. Tas ir klātesoši, protams, tas nomāca un tas ir neaprakstām smagi, bet Ukraiņi ir ļoti, ļoti stipri un viņos ir šī ļoti dziļā ticība un cerība, ka karš tiešām kādu dienu būs galā. Viņi paši saka, mums vienkārši ir jāiztur, jo mēs zinām, par kādu dienu tas beigsies. Šodien ziņās jau stāstījām, ka šodien no Rīgas tiks sūtīta kārtējā palīdzības krāva, šoreiz ģeneratori un arī siltumpūtei, kas tiks visticamāk nogādāt Ukrainas skolām, arī slimnīcām, kur tas ir kritiski nepieciešams. Bet ja mēs runājam par palīdzību, kas pat laban ir vajadzīga Ukrainai, ko tu redzi, kas ir tas būtiskākais? Jā, Linda, tas, ko mēs dzirdam visās iespējamās pilsētās, kur vien esam pēdējā laikā bijuši, sākot no Kijevas līdz pat austrumiem, ir tiešām šie ģeneratori, jeb kas var
nodrošināt siltumu, jo nu, cilvēki cenšas kaut kādā veidā arī ar nelieliem ģeneratoriem, piemēram, privātmājās vai kā citādi, nu, mēģina sildīties kaut kādā veidā, panākt šo elektrības pieslēgumu. Siltas drēbes, protams, īpaši bērniem, kuri vēl ir palikuši to frontei, zābaciņi, mēteļi, cimdi, arī karavīriem, viss, kas var sasildīt, viss, kas var nodrošināt kaut cik, nu, kaut cik izturams apstākļus, bet jā, šie ģeneratori uzlādes iekārts ir kas, kas var palīdzēt, tātad uzlādēt ierīces, telefonus un ražot siltumu. Tas šobrīd ir tas, lai vismaz civiliedzīvotāji varētu izturēt. Protams, politiskā līmenī tie ir ieroči, viss, ko mēs jau zinām, ko arī rietums sūta, bet pāris izturēt ziemu, pārdzīvot ziemu, ir šobrīd tas pats svarīgākais, kas ir vajadzīgs civiliedzīvotājiem.